Dažus mēnešus Rīgas doma lielā sērģēlis tika atpotināts. Atelpas brīdis bija vajadzīgs, tāpēc, lai mūzikas instruments sakoptu, un 1884. gada 19. janvārī atklātā sērģēlis šajā pavasarī skanētu vēl vērienīgāk. Jau rīt, 17. mārta vakarā koncertā muzicēs Lietuvā dzīvojošais latviešu soprāns Gunta Gelgote. Viņa kopā ar ērģēlnieci Kristīnu Adamaitu un flautisti Lieni Denisu, kur straupi pievērsīsies Baha, Mīteļa un Hendeļa mūzikai. Mēģinājumu klausījās kolēģi Ilze Stranga. Soprāna balsī pašniec Lietuvā mīlētā operdziedātāja Gunta Gelgote ar Hendeļa pārliecīgo mūziku Saldais putns izdzied pavasarī un piepildi savu sapni pirmo reizi dziedāt brīnišķīgo opusu un vēl pie tam Doma baznīcā 17. marta vakarā, kad baznīcā atsāks vakara koncerti. Par ko putniņi streļo? Par to, kā tu putniņi mani iedvesmo un arī es gribu tā pacelties pāri ikdienībai un piepacelti lidināties. Man ir tāda mapīta mājās ar sapņu skaņdarbiem, un tad es ik pa laikam viņus dziedu. Nu, vēl nē, varbūt jau, jau piekdiena būs. Mūziķi sērģelniece Kristīna Adamaita, flautisti Liena Denisjuka Straupe un dziedātāja Gunta Gelgote programmu iecerējušas ar kameru mūzikas nokrāsu, centrā liekot Baha mūzikas intimitāti un arī vērienu slavenajā prelūdijā un fūgā do mažorā. Mēs domājām, lai šī programma iedaras gavēņu laikā, kur mēs meditējam, iedziļinamies, sajūtam savu niecību. Bet vienlaikus Bahs vienmēr piedāvā gaismas pusi, uz ko vērsties. Mums ir trīs Baha ārijas, un divas ir no pasijām un viena arī no ciešanu laika kantātes. Trešā Baha ārija, kas arī ir no pasijas, bet tā ir tāda, es sekoju tev, mani soļi seko tev, un tu savukārt nemitējies mani vilkt un stumt pie sevis. Cik feins teksts, vai ne? Rīgas doma ērģeļu skanējums nav iedomājums bez Johana Gotfrīda Mīteļa 18. Gadsimta darbiem. Komponists bija saistīts ar Rīgu. Laikmets, ko viņš pārstāv, ir ārkārtīgi interesants. Tātad vētru un dziņu laikmets, kas jau iezīmēja stila transformāciju. Un tad mēs atskaņosim no viņa sonātas pirmo daļu. Un tad tā ir arī ārkārtīga grezna, un, kas ļauj parādīt tehnisko varēšanu, fantāziju un, protams, arī visu to saturisko vēstījumu. Tā ir tāda nepārtraukta doma biedrība un laime būt kopā un arī atrast ar vienu jaunu sapņu skaņdarbus un tos atskaņot un piedāvāt arī klausītājiem un dalīties šajā kopīgajā priekā. Rīgas domas vakar koncerts baznīcas lielajā zālē atsāk 17. marta vakarā. Ilze Stranga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.